Labrīt! Visiem dārgiem klausītājiem, protams, kā katru reizi saskarsmes problēmās, mēs neesam tikai divi, tā mums ir arī kāda trešā persona, un šorīt tā ir Alise Rozēna, jeb kā TikTokā, es domāju, ka cilvēki viņu labāk pazīst kā citu meiteni. Instagramā arī, man liekas. Jā. Nu jā, bet es runāju tieši par TikTok. Okay. Es runāju par TikTok, es viņu pazīstu no TikTok varbūt. Okay. Labrīt, Alise! Čau, Alise! Kāds? Ir agrs. Parasti šī tik agri necelēs, jā? Nekad. Šorīt, dārgai klausītāji, mēs runāsim par restorāniem un par restorānu fiasko un neveiksmēm un visu ko tādu. Īstenībā tas ir pamatojoties uz tavu TikTok profilu, jo es zinu to, ka tev ir tāda restorāna loterija, kur tu bieži vien dodies uz visi sādu veidu restorāniem. Tu izvēlies laukā no tādas kastītes, un kas tur būs nākamais. Līdz ar to es pieļauju domu, ka tev ir diezgan liela restorāna pieredze. Jā. Nu, vai tev ir bijušas kādas, varbūt, tādas sliktākas pieredzes, vai kāda tā saucamie fiasko vai neveiksmes? Ir noteikti, jā, bet īstenībā man šķiet, ka tā kā caur restorānu loteriju nav nekas tāds crazy noticis. Nu, bet vispār tad ne tikai un vienīgi no tās spēles, bet vispār? Vispār ir, jā. Nu, pastāsti kādu savu tādu vistrakāko fiasko, ko tu tagad varētu iedomāties. Kad es to šeit neliksies tik traki, kad es to stāstīšu, bet es biju ar savu draugu steiku restorānā, un es pasūtīju steiku vidēji jālu, un mans draugs pasūtīja to vienīgo cūgaļu, kuru var ēst jālu, to Iberian pork. Un mums atnāca, man atnāca pilnīgi izcepts steiks. Man atnāca pilnīgi jāls un tāds zils steiks, un viņam atnāca pilnībā izcepts. Un es nekad mūžā nebiju sūtījusi atpakaļ ēdienu, tā kā viesmils varētu atnākt man iepļaukāt, man būtu tāds paldies. Es nekad vispār neko nesaku pretī, bet šoreiz mums bija tāds, okay, mums ir jāsūt atpakaļ sēdens. Un mēs viņu aizsūtījām atpakaļ, mēs viņam pateicām, man vajag uzcept, vienkārši uzlaikot uz pannas vēl vienu vai divas minūtes. Un manam draugam nebija variants, viņam vajadzēja jaunu porciju. Viesmils paņēma mūsu šķīvis, viņš atnāca atpakaļ pēc minūtes ar pilnīgi tiem pašiem šķīviem. Mums bija tāds, okay, tagad mēs esam dusmīgi. Un mēs teicām, mēs sūtījām vēlreiz atpakaļ, un tas viesmīls aizgāja prom, viņš atnāca ar diviem jauniem jēliem steikiem un ar tādu portatīvo grilu, un viņš teica, ziniet ko? Jūs varat paši cept savu gaļu. Un vēl... Ziniet to, Gord? Kur tas notiek? Tas notiek Latvijā? Nē, tas bija Kanārijas salās, tā kā restorānā ar ļoti labām atsauksmēm, un mēs bijām tik dusmīgi, mēs gribējām uzsūtīt kaut kādus botus, lai visu tās atsauksmes tā kā kancelotu. Un viņš vēl, viens tas viesmīls vēl jokojās, tā kā, atcerieties, ir tas Gordon Ramsay joks par to, ja šī vīsta tā kā būtu vēl mazāk gatava, viņu skraidītu pa virtuvi. Mm-hmm. Un viņš kaut ko teica manam draugam, ka tu gribi tā kā dzīvu cūku, lai tev atnes tā kā cik vēl jālāk tu viņu gribi. Un jā, tas bija smieklīgi, bet mēs bija arī tik dusmīgi. Bet mēs uzsipām savu steiku un mēs samaksājām par to, ka mēs paši uzsipām savu steiku. Jā, tas laikam bija viens no visinteresantākajiem. Tu esi pirmo reizi zirgi, ka klientam pašam ir principā jāpagatavo sava maltīte. Wow, šo gan es noteikti nebija gaidījusi. Bet jā, ir tāda neveiklā vienmēr situācija un sajūta, ka tu saproti, ka kaut kas nav tā, kā tam ir jābūt, un tev ir, nu, principā jāiet un jārunā ar tiem cilvēkiem, jāpasaka, hei, Klau, šīs īstenībā nav tas, ko es vēlējos, jo, protams, arī saskaršanas problēma ieturos parasti ir klausītāji, kur sūta savus stāstus, tad bija arī šeit viens konkrēts, jā, stāsts par kādas personas tēvu, jo man ir liels kauns no sava tēva, it sevišķi jau restorānos. Gribētu domāt, ka viņš māk uzvesties restorānos, jo pats ir strādājis par viesmīli, bet nē, viņš vienmēr saceļ lielu traci. Nesen bijām restorānā, un viņa pikantā desas pīcis nebija pieejama, tāpēc bija jāizvēlas cita pīcis tā vietā, lai viņš pieņemtu to, viņš
viesmīlim palūdzu, lai aiziet un parunātu ar pavāru. Tā kā, es domāju, ka, es nezinu... Kur ir man pikantā dāsti? Jā, bet es domāju, ka tā situācija, ka tev ir kaut kas jāpieprasa vairāk vai kaut kas tamlīdzīgs, nu, ir tā nedaudz neveikli. Bet, nu, ir arī, protams, šādi cilvēki, kuriem ir, ne tas, ka viena alga, bet, nu, nu, viņiem tas īsti netraucē kaut ko vairāk pajautāt, tikai tā jums dēļ, ka, nu, jā, viņi jūt, ka tas viņiem ir, principā, bijis vajadzīgs. Bet, nu, mēdz arī cilvēki pāršaut par strību. Es mēģinu attīt filmu atpakaļ un mēģinu saprast, vai man ir bijusi kāda draņķīga pieredze restorānos. Un šķiet, ka es nevaru teikt, ka man būtu bijis kaut kas ārpus ierastā. Laikam sliktākā pieredze ar ēdienu bija reiz viens piegādes kurjeris. Es nezinu, pa kādām bedrēm viņš bija braucis, bet tur man bija nevis burgerīts ar kartumiem, man bija tāds tā kā, es nezinu, sacepums beigās, jo tu visu vēl pārnā varēja iemest uzcept vēlreiz un būtu baigi labi. Bet nē, man es man tiku... nav bijis, bet es esmu viens no tiem cilvēkiem, un arī, laikam, nenormāli pavēcies. Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kuram, ja es teiku, neatnes mīdiem rēru, nu, piedodiet, nu, tā nevar. Es samaksāju par to gaļu, kādu es vēlos, un tas ir tas, ko es vēlos, un mēs tomēr dzīvojam pēc tā viena standarta. Visu labi var atrast internetā kā kaut kas, un nebam man jāiet pavārs mācīt un tā tālāk, bet... Man nav pagaidām sanācis. Jūs parasti ļoti piekodinu, vai jūs sapratāt, ko es vēlos ar to, ko es gribēju pateikt. Un tiešām tā, nu, tādā veidā izeja cāru visam. Bet kāds īpaši piekasīgs un superprasīgs, laikam. Nu tā, ka zini līdz pēdējiem, ka tu pilnīgi vēl paceli gaisā to sudrabu trauku. Un tā, nu jums te tādi punktiņi kaut kādi, nē, tā man nav bijis. Mums kāds zvana. Oh, wow. Bieži tas nenotiek saskarsmes problēmu laikā. Mēs tur noskaidrosim, kāds ir tavs stāsts par fiasko restorānā. Labrīt! Sveiks! Labrīt! Kā tev sauc? Ingus. Čau, Ingu! Mēs bijām veseli kompānija vienā vietējā restorānā un priecīgi atzīmējām savu notikumu kopējo un pasūtījām ēdienu. Un tur bija vairāk tādi piasko, varētu teikt. Pirmais pasūtam ēdienu un viens izvēlās draugs tikai tas viss vienīgais ēdienas bija. Laipni gaidam, viņam vienkārši atnes cūkaļu. Tieši tā paša ēdiena tikai cūkaļu. Viņš tā, kas tas ir, nu, kāpēc nav vista? Nu mums vista bija beigusies, tāpēc mēs atnesām cūkaļu. Bravo. Jā. Un ko viņš darīja tālāk? Viņš tā, nu, labi, ēdīsim cūkaļu, jo sapratu, ka nav vērts. Es pasūtīju divas ēdienas, nu, zupu un otro, un tad man atnes pirmo otro, un pēc tam zupu, tā kā pēc tā otrā prasā, kāpēc zupu pirmo nesāt? Nu, jūs pirmo pateicāt otro ēdienu, tāpēc arī tādā Opa! Super servis, izklausās okay. Lielisks servis, jā, ļoti labi. Tā kā, jā, interesanti kā. Mati nebija nekur iekšā, ne? Vismaz tas? Nē, viss kārtībā. Okay. Ļoti labi. Paldies, Ingu, ka piezvanīji un dalījies ar savu pieredzi. Čau! Čau! Paldies tev atā! Nu, lūk, tā arī mēdz būt. Bet jāsaka godīgi, pirmkārt, Magnus, tu man atsauc atmiņā vēl pāris stāstus, ticamāk, ka klausītāji arī varētu padalīties ar piegādēm, piegāžu, teiksim tā, pieredzēm, vai kaut kas tamlīdzīgs, kas nav īsti restorāns. Tā varētu būt, jā, tās varētu būt citas saskatas nu, problēmas man reiz. Nu, tad nepadalīties ar tām problēmām. Es viens kurjers aizmirs, tas atkāp, jā. Kāds kurjers paņēm it kā sūtījumu no vietas, kur no tā veikala ar visām pārtikas precēm. Viņš atbrauc pie manis un brīnās, ka nav sūtījumu. Es saku, tu varbūt aizmirs tur. Un tad viņš brauc pa sastrākumiem atpakaļ. Bravo. Hei, labākā restorāna pieredze bija, dinner pie Raiva Vidža. Viss, kas var saiet grīstē, vispārīgā stilā. Ir tā vieta, kur tev sūta gandrīz trīs mājas tālāk. Nu, tā kā, ko tu vispār te atvilkies? To es esmu redzējis TikTokā. Vai jā, tas tā kā pakalpojums slikās vakariņas? Jā, kaut kas tāds, ne? Es zinu, ka... Kur to pēc mazēju iepliķē? Citu vietu pasaulē arī ir, nu, ka Karen Diners, vai kaut kas tam līdzīgs. Ka tur visi, it kā apkalpojošā sfēra ir Karens visi. Bet... protams, ne tikai runa par to, ka cilvēki dodas uz restorāniem un kā klienti, piemēram, uzsver visu šīs te problēmas, bet ir arī viesmīļi. Un paldies viņiem par to, ko viņi dara, bet dažreiz viņiem arī gadās kādi pāris fiasko. Nu tā.
Kad strādāju kā viesmīle, gadījās, ka nesu klientiem divas alus glāzes uz paplātes, un kad biju jau pie galdiņa, abas glāzes apgāzās, sašķīda un tādējādi nolēja klientus ar alu. Paldies tam, ka klienti bija super saprotoši un dzīvoja tajā pašā mājā, līdz ar to varēja aiziet un pārģērties, bet nu, kauns pa visu ģīmi, un tajā brīdī nezināju, kur likties, nevienam šo neko šādu nenovēlu. Tā. Bet tas nav viss, man šķiet, ka nākamais ir vēl... Alis, kā tev ar ēdieniem un dzērieniem uz apģērbu restorānos? Ir sanāts, ka tev kāds apulē nogāž, uzgāž kaut ko virsū, kāds zupītais krāgas vai... Nē, vispār nē, bet es esmu bijusi viesmīle, un es tagad cenšos atcerēties, vai es varbūt esmu kādu aplējusi. Droši vien, ka nē. Bet es noteikti esmu arī atnesusi tā kā zupu pēc deserta vai ko tā. Varbūt padomā arī par kaut kādiem sasniem, varbūt tev kaut kas atraisās atmiņā, nezinu, kas ir bijis tev kā viesmīlē, bet... Mums man vēl kāds klausītājs. Super. Labrīt! Okay. Halo! Labrīt! Kas mums zvanu? Robert. Čau, Rob. Jā, nu man bija atgadījums tāds ar sievu. Aizgājām uz dienas uzskodām, no aviolodas iztulkojot. Saku, un sievai atnes burgerītes, un uz sieru ir palikusi plēves gabaliņš no tādas. Wow! Burgers piedeviņi. Kā garšoja, ko? Nē. Nē, sievi ieraudzīja viņu, un prasīja, tā kā, lai uztaisās citu. Un viņi skatās iedot to burgeru, viens patāk opcijams pastāst. Paver vaļā burgeri, jā, plēvīt ir vēl viens aptāk apstāk. Izņem plēvīt ārā un atnes apakaļ. Ak, vai! Ak, vai! Tā gan nedrīkst darīt! O, nē! Bet, protams, pats sieva vairs neprasīja vietā, lai uztais pateis, lai atgriež naudiņu un... Jā! Apaēdīt ir citā vietā. Tā, tas ir. Paldies, Robert, par stāstu par plēvi. Tu tikko triggerēji vēl dažus plēvi stāstus. Tā kā viss ir kārtībā. Lieliski, lai burvīgā atlikusī diena tev. Čau, Robert. Paldies, čau. Tā. Un lai plēvi negadās vairs ēdienā. Jā. Tās tā ir, jā. Jā, par plēvi. Vienreiz sievai salātos bija nesen gurķis ar plēvi. Alis, cik bieži tu esi redzējis plēvi ēdienā savā pieredzē saistībā ar tavu profesionālo darbību tiktu kā? Plēvis, nē, bet tā kā kaut kādas matus bieži vien un pilnīgi normāli. Es nekad neesmu neko teikusi par matu. Man tāds, varbūt ir mans mats. Es negribētu pārmest kādam, kuram nav mati. Par to, ka manā ēdienā ir mati. Jā, tu kā pārmest pavāram un izrādās pavāram patiesībā nav matu, un tad tas varētu būt diezgan neveikt tādā situācijā. Zanēreiz atnesi dzērienu ar izsmēķi un foliju. Ar prāt. Kas? Kur? Kā to var izdarīt? Jā. Au. Mūžam atcerēšos, kā Latvijas restorānā, kādā Latvijas restorānā nebija neviena tīra galdiņa. Visi ar traukiem un, drupačām palūdzām viesmīlim notīrīt kādu galdiņu, uz ko atbildēja, ja kaut kas nepatīk. Tādas vārdas es nedrīkst izmantot Latvijas radio ēterā. Divas pēc kādas, pie kā vēl ļoti super rūpi. Par tādām vietām vajag ziņot internetā, nu zini, atsauksmītais ierakstīt kaut ko vai vienkārši pateikt, nu ka hei, nu šis traģiski ir. Ziniet, pēc kā šis izklausās, es nezinu, vai jūs zinat to šovu, kur Gordon Ramsay iet uz kaut kādiem viens zvaigžu restorāniem. Jā, uz tām viesnīcām un restorāniem, jā. Ir pēc kā tas izklausās. Mums vispār vajadzētu, nu es nezinu, vai Ramsay vajadzētu dabūt uz Latviju, viņš jau, es nezinu, sajūt prātā iespējams vietām. Kaut kur gan jau, ko viņam patik. Vajadzētu tādu šovu. Nu, reāli redzēt, kas notiek patiesībā. Es esat redzējuši internetā tur bildes ar virtuvēm neiedomājumā stāvoklī. Es domāju, ka tas ir biežāk tā kā sastāvums, nekā mēs domājam. Varbūt es varētu būt Es tieši gribēju teikt, ka manuprāt, ka ņemot vērā, ka tev ir bijis tāda pieredze ar tiem restorāniem, jo tu uz tiem tik bieži ej un dodies, tad varbūt tieši tu esi tas cilvēks. Karstas līnijas, labrīt, labrīt! Lāžu gaisa ar tevi arī. Čau, kā tevi sauc? Čau, Normunds. Tavu restorānu pieredze aiziet, lielo fiasko stāsti mums. bijām ar sieviņu Siguldā uz gāzi jubileju, un izdomājām, nu, jāaiziet uz restorānu. Tur nav daudz restorānu, mums bija viens iepriekš izmantots ļoti labs, tas foršu dzēriens gatavo un tā tālāk. Aizgājām, pasūtījām, un viss jau bija labi, bet, nu,
kā, mums pieredze tāda ļoti laba, un tur smalki izsmalcināt, tas tie dzērieni tiek satiekīgi. Un mums atnes, pirmkārt, glāzes kaut kādas, nezinu, tur no IKEA paņemtas, vai stāv nekas no tā šarma, kas bija. Mēs laikam aperolu paņēmām prosecco pēc burbuļiem un tā, un mēs sakam, klausieties, bišķīt, laikam nav kaut kas ar dzērieniem, varētu, nu, teiksim, nu, apmainīt un tā. Viņi saka, jā, labi, jā, kas tur nav, aiziet, tieši tāpat kā viens jau runātājs vai rakstītājs teica, atnāk atpakaļ ar tiem pašiem pēc minūtes, nu, viss ir kārtībā. Sakam, nu nav kārtībā, nu ka, kas tāds ir, nu kādreiz viss bija tik izcili un tā tālāk. Principā mēs pateicām, jā, ka mēs tos dzērienus neņemsim un variet nest projām. Un viņi pat neatvainojās, jā, okay, aiznesīs projām. Un es domāju, tiešām, nu, un tā kultūra, cik viņi būtu zaudējuši uztaisot jaunas dzērienas? Nu, 5 eiro. Maks nevairāk no 6. Jā, okay. bet dēļ šādas attieksmes viņi pazaudēja vairākus klientus, kas tur bija regulāri gājuši. Un vēl vairāk. Es atradu Lursovtā Valdes locekli, uzrakstīju Facebookā par šādu situāciju, un mani nobloķēja. Wow. Nobloķēja. Kā tu vispār uzdrošinies kaut ko rakstīt? Šo kritiku es nemaz negribēju lasīt, tu man sabojāji sestdienas rītu. Bloks! Jā. Wow, nu gan. Paldies, Normund, par stāstu. Tas, jā, paldies, tas dar, jā. Tas dar. Normunds man... čau, Normund! Čau! Normunds man atgādināja Siguldu, un es tikko atcerējos vienu draņķīgu pieredzi patiesībā tieši Siguldā. Šoseis malā tur braucot cauri Siguldē, labajā pusē tāda liela māja ar tādiem salmu jumta, es negribu savu konkrētās vietas nosaukumu un tā tālāk. Bet tur gan viss bija diezgan, nu, nelabi. Draņķīgi, jā. Jā, mēs ieberzāmies. Mēs bijām diezgan liels bariņš ar cilvēkiem un nedzērien, nēdien. Nebija baudāmi. Kaut kā... Tu ej un tu maksātos tur pār 10 eiro kopā, vai ne, tad tur, nu, tomēr kaut ko sagaidi. Jo pat tādu nav, tu, nu, protams, jā, mājās viss kaut ko var izdarīt un tā tālāk, bet, nu, hei. Dulli. Oh. Arvo raksts, ka šai rubrikai esot best tabu vibes. Es tieši kā gribēju teikt, es vienkārši... Tāpēc es varu lūdzu padalīties ar kādu citu stāstu, kas ir vairāk atkal no viesmīļa puses. Tātad, 18 gadu vecumā uzsāku pirmās darba gaitas ķīniešu restorānā, kas tālajā 2012. Gadā bija diezgan sakarīga un prestiža vieta Latvijas robežās. Vairāk mēneši strādāju un aizķeršanās nav, bet tad vienu dienu atnāk liela ģimene, lai nosvinātu 1. septembri un pasūta milzīgu galda rēdienu un, protams, arī vīnu. Nonākot pie letes, saprotu, ka ar tādu korķu viļķi, kāds bija bārā, nu nekad mūžā nebija korķējis vaļā pudeli. Bet nu neko, dodos pie viesiem, visi uz mani skatās, jo tūlīt redz atvēršu pudeli un saliešu. Es ieskrūvēju šo korķu viļķi pudelē, un vienīgais veids, kā es saskatīju pudeles atvēršanu, bija iebāstos starp kājām un no visa spēka raut, kamēr izdosies. Mēs jau varam te iedomāties, kas te notiek, ja? Es, protams, rauju no visa spēka, bet nekas neizdodas. Tad tēvs no galda saka, dod, es tev parādīšu. Es nosēdzu skatos, kā patiešām vienkāršā veidā tas viņam izdodas un no kauna skrēju prom. Kaut arī šis vīrietis atvēr šo pudeli ar domu, ka es jau saliešu to tālāk. Skrienot prom ar sarkano kaunu pilno ģīmi, es paklupu un nogāzos aiz bāra, saplēšot pilnīgi visas baltvīna glāzes. Tagad atceroties smieklīgi. Bet beigu beigās tomēr atstāja lielu dzeram naudu, pieļauju kā par vakara šobu. Alice, kā tev ar dzeram naudām? Starp citu, viesmīles darbs bija tā kā vislabāk, man šeit pelnošākais darbs, jo tu, nu, man tajā laikā likās daudz, tu var dabūt dienā kaut 70 vai 100 eiro dzeram naudās. Tas ir daudz, tas jā. Tas man šeit ir superīgi. Ko es gribēju teikt, man kaut kas ienāca prātā par to vīnu. Man bija vienreiz viesmīle, kura visu laiku kā vilcinājās atnest mums vīnu,
Es nevarēju saprast, man liekas, varbūt viņai nav 18, viņa tā kā legāli varbūt nedrīkst atvērt to vīnu pudeli vaļā. Mēs visu laiku viņai jautājām, un tad, nu reāli pēc ļoti ilga laika, pēc kādām 30 minūtēm, viņa pateica, ka viņa nevar atvērt vīnu pudeli, jo viņai ir bail. Un viņa gaidīja kādu citu darbinieci, kur atvērs viņas vietā. Tas likās, man nebija tāds, Jā, vispār nav bail kā. Kāpēc? Varbūt viņai bija bail, ka viņai tas korķis tur, nezinu, izšausies sejā vai kaut kas tāds. Bet jā. Visticamāk, ka vajadzētu nodrošināt restorāniem to, ka viņu darbinieki zina, kā tas ir jādara. Jo citādi tas šķiet pavisam dīvaini. Jā. Mums klausīties Edgars rakstā. Norvēģijā kolēģis pasūtīja sēņu picu. Viņam atnesa salami pits uz jautājumu, kāpēc ir atnesta salami pits, sēņu pits vietā viesmīls, komiski atbildēja, same! Un jā, viņš kopā pasmējās, pēc tam kļūdu izlaboja un atnesīja īsto pits, bet kļūdu izlaboja. Bet jaukar, ka ar tādu humoru arī var cilvēks tik laukā. Jā, sveiki! Raksts Genādijs, tas notika pirms daudziem gadiem kādā iestādē. Māma man sēž pretī un ēd zupu, un pēkšņi viņa izņem no mutes košļeni. Ko? Nē. Ā, tā nebija viņas košļeni. Man tāda doma, ka nu māma taču ir pietiekami gudra izņem no mutes jau pirms ēšanas košļeni. Un tad māma pasnūbļodiņa malā, un es sapratu, no kurienes ir košļeni. O, ārprāts! Es iziešu ārā, jā. Jā, jo mēs sākām par tiem nepārāk patīkamajiem stāstiem, tad man ir vēl viens. Biju devusies pirmajā randiņā ar puisi no savas skolas. Es biju laikam nedaudz satraukusies, jo, kad pasūtīju savu ēdienu, to centos ļoti ātri apēst. Es pati īsti nedomāju līdz, tikai runāju un ēdu līdz brīdim, kad saprotu, ka drīz nebūs labi. Iespējams, tas bija tādēļ, jo iepriekšējā dienā neko nebija ēdus, un pēkšņi manam vēderam bija pārslodze, bet tad ēdiens nāca uz augšu. Preventīvi visiem klausītājiem jāsaka godīgi. Es tādu brīdinājumu izsaku jau, ka nebūs pārāk patīkams tās. Jā, tie, kas šobrīd ir ar ēdienu vai kā tam līdzīgi, varbūt mazliet novērsēties no radioaparāta jaunāk klausītāji, arī varbūt tomēr maliņā, bet hei, dzīvē tā notiek, un tā ir daļa no tā, kas var gadīties arī ar tevi. Protams. Es restorānā uz viņa un visa galda virsū uzvēmu. Nezināju, ko darīt tālāk, cilvēki apkārt skatās, viņš arī nezināja, ko darīt, vismaz viesmīļi bija ļoti jauki par šo visu. Vakars beidzās ar došanos mājās, lai nomazgātos, lai gan es centos pasmieties par sevi šajā situācijā, šo stāstu atceros ar šausmām, jo šim cilvēkam noteikti iedevu kādu traumu. Ups! Tas ir liels ups! Jā. Alis, esi novērojis ko tādu? Nē. Izrotātājs. Restorāna izrotātājs, sauksim tos tā. Labi, mums kāds zvana vēl. Halo, labrīt! Halo, labrīt! Hai, kas mums zvana? Maija. Čā, Maija. Pietiek nolikt latviešu restorāns, kaut ko pasāstīšu par Taizemi. Pirmā pieredze Taizemē. Taizemi dievinu. Arī šī pirmā pieredze nav kļuvusi par iemeslu, lai es vien neceļotu. Ceļoju katru ziemu, bet pirmā reize tikko iepazinos ar draugu, kuru pazinu tikai mēnesi, un viņš man aizved uz Taizemi. Un es pieklāju no rīta brokstīju, domāju, kaut kādas salātiņas, Angliski nav neviena vārda, bet ir smuks bildītas plāt, un es izvēlos. Es tagad zinu, tie ir papaisa salāti, kurus gatavo no visādiem dārzenīšiem, lapiņām. Un klāt ir mazie krabīši, kurus piestā sasit, un viņu sulu uzlai virsū šiem salātiem. Un es saku, ka man pilnīgi pietiks ar šādiem salātiem, plus garšīga lepstēja. Un es ēdu, un es saprotu, ka es nevarēšu pieklājīgi šo partiju pabeigt, jo es jūtu vecu zīvju smaku šiem salātiem. Es apēdu varbūt 3 vai 4 dakšiņas ar šiem dvaļīgajiem salātiem, un es jau jūtu, ka nav labi. Es dodos atpakaļ uz viesnīcu, pat draugam samānos, kad man tur savu staļošanas krēms aizmirties līdzi, jo mēs pēc brokstījums iesim uz pludmali. Bet man pat likās, ka viss šis saturs, šie trīs kumosi jau ir iznākuši pa muti, bet tas nebeidzās. Mēs atgājām uz pludmali, es pēc
stundu sapratu, ka tad vēl kaut kas ir tik tā arī par galvenais. Jā, kā tik sēdēšanās. Es visu dienu pavadīju viesnīcā. Es, kurš tā laika, es taizinē nēdu salātas. Es ēdu, viņiem ir burvīga virtuve, bet tikai ne salāti, nē. bet brauciet uz taizinu, viss ir kārtībā. Nē, ēdiet salātas ar kābisuli, jā. Jā, nē, ēdiet salātas ar kābisuli. Kaut ko ceptu. Paldies, Maija! Paldies! Zanē, līdzīgs stāsts. Brīvdienās bija sushi restorānā, pasūtījis zupu. Izrādās, zupa nebija pirmā svaiguma un vakar pavadīja labierīcībās. Tas ir ļoti... Ko darīt tādā situācijā? Tu saindējies, tu zvani uz restorānu, viesmīļiem, kliedz uz viņiem, kas? Labi, nevajag kliekt uzreiz, bet kā ir jādara šādās situācijās? Ir plāns? Ko? Es tas vien saindējos ar austeri. Es pasūtīju vienu austeri, ja man negaršo austeres, bet es gribu būt stilīga, tāpēc es pasūtu austeres, lai iztītos pamūrīga. Un tas viesmīls atnāk, viņš atasma to austeri, un viņš man stāsta, no kurienes šī austere ir. Un man jau likās, ka baigi garšu ceļojums vienai austrē. Viņš tur pieminēja Franciju, viņš pieminēja Šveici, un viņš gribēja, lai tas izklausās stilīgi. Kāpēc Šveica? Es nezinu, man šeit, ka tas ir baigi garais ceļojums tādam, nu, trauslam produktam kā austerei. Un, protams, es saindējos ar viņu. Es biju briesmīgi, protams, neko neteicu, jo, kā jau es teicu, viesmīls varētu man iepļaukāt, un es teicu, paldies, lūdzu, 20% dzeram naudu. Bet tu jau tajā vietā pats saprati, ka nu, kaut kas ar to austeri nav kārtībā, vai tikai mājās? Tikai nākamajā rītā, bet tas bija aizdomīgi, ka tā austera bija ļoti garšīga, jo, es nezinu, austeres man negaršo, un tā bija garšīga. Tas nozīmē, ka viņai noteikti kaut kas nebija kārtībā. Varbūt tas bija kaut kas cits klausies. Varbūt tas bija kaut kas cits. Jā, Renārs Arāks, Šveica nav saistīta ar austerēm. Kaut kāds stāstiņš tev ir bijis. Es saprotu, kur varbūt tā austere var ne tur Francijā augus kaut kādos saistas prostos un pēc tam pārvest tālāk uz Īriju, citos ūdeņos, lai tur kaut vēl vairāk atsaldēt, garšas. Kaut kur sasaldēt, nē, nedrīkst. Ja tu sasaldē, viss austere ir beigusies un tad to var tikai cept. Austeris pārvadā noteiktā temperatūrā, un kopš tā ir novākta no vietas, tev ir divas nedēļas, kuru laikā tu to drīkst izmantot, ja tā tiek uzglabāta pareizi un pārvietot pareizi. Man pavisam nesen bija info par austerēm, pēc es var dalīties. Tieši vakar kaut kā sanāca pāris tādas. Ļoti zinoši to esi man dušajā. Jā, dažas tā kā kriks, vai ne, un vien pēc otra laist tiekšā. Bet jā, austeris, pirmkārt, attaisot vaļā austeri pirmais armāts. Pēc tam pabakstām ar nazīti vai citronu suliņu iespiežam iekšā, ja viņi sāk reaģēt, tad zini, ka viss ir kārtībā. Ja austeri ir, ja nav labs aromāts uzreiz, var mēs tādā. Ja tiklīdz tev nepatīk tā smāža, ka nav kaut kas ok. Nevajag. Nevajag. Tā. Man ir vēl stāsts. Jā, mums ir vēl kaut kas arī jātās. Ok, super. Nezinu, vai kāda cita ģimenei tā ir, bet man tanta cenšas nemest ārā absolūti neko. Pirms pirms vairākiem gadiem, kad bija nedaudz jaunāka, es pamanīju, ka viņa vienreiz paņēma pāri palikušo ēdienu no blakus galdiņa un lūdzu to sasaņot līdzi ņemšanai viesmīlēji. Viņa to arī izdarīja, bet ļoti dīvaini noskatījās. Es domāju, ka viņai bija apkaunojošāk droši vien atbildēt vispār uz tādu lūkumu. Visticamāk jau aiziet un arī varbūt to izdarīt. Es ceru, ka vismaz tur cilvēki blakus vairs nesēdē, jo tas būtu vēl dīvaināk, ka cilvēki vēl ir, teiksim tā, procesā un viņai tiek atņemts šķīvis ar ēdienu. Jā, Alis, kā tev ir? Vai tu esi viens no tiem cilvēkiem, kurš iet uz restorānu, jo es zinu, ka ir tā cilvēki un paņem piemēram, man mājās vajag sāli. Es paņemšu to sāli, kas ir uz galdē. Man mājās vajag cukuru. Es paņemšu tās cukuru paciņas līdzi. Es ņēmu vienmēr mitrās salvetītes. Vienmēr. Man patīk viņas nolikt pie gultas vai tur kaut kur pie darba galda. Man patīk. Es saprotu. Sapakotās mitrās saltīs, var nekautrējos no tā. Tā ir okay, tas jau nav, nezinu, sālstrauciņš vai dakšas sliktākajā gadījumā, visa servīze. Nē, es domāju, servīze. Tā paciņām, jā, bet ir arī cilvēki, kur ir ņēmuši mērcītas, tās mērcītas, kas stāv bieži vien kaut kādās, nu, tur pizzērijās. Nu, labi, ka nav paņēmuši krēslotu, zini, galdiņus. Jā, krēslus varētu būt tā nepārāk. Grilus. Ko tu esi, tas bija restorānā savāca ziedu, grilu? Jā, vāzīti vēl, kādu dakšiņu karot vienalko. Mums kāds ir piezinījis. Halo, kā tevi sauc? Kā, Magnus? Labrīt. Kā tevi sauc? Kristaps.
Ai, Kristaps! Kristaps Bērgs, viens no maniem ļoti labiem čomiem. Kristaps, tu tagad izstāsti, ko tu esi noķēpis kādā restorānā. Man arī viens internacionālais stāsts par Itāliju Latvijā. Zikā, pie mums Latvijā kapučino katrā vietā pastāvēs savādāk. Un ir vietas, kur to kapučino tādu modu, tādu lielu, tādu sausu cepuru, sausu putu cepuru taisīt, vai ne? Jā. Aha. Nu, un tu kaut ceļš blokus Itālis, ķekvā vienā kafejnītā, un viņam tagad atmest to kapučino. Viņš steidz, skatās, tā vietas modu ezēt tagad cojām. Viņš steidz, skatās, paņem nazi, to putu cepuru tā. Hužakts, tā kā samudējis, nekārši nocirts nost pa visu galdu, izdzēra ātri cappuccino, nolika 2 eiro un aizgāja dzojām. Viņš nesaprat to putu sapuri, ja? Viņš galīgi nesaprat, viņam tas likās, ka tas nav cappuccino, ka tas ir kaut kāds cappuccino apkaunojums. Aha. Kafijas kultūra arī patiesībā ļoti izplatīta padarīšana pasaulē. Jā, tā kā ar tiem cappuccino, es nevēlēju, tu, ka Rīgā katrā vietā ir arī piši savādāk. Vienā vietā viņš tā kā pēc latas garšo, otrā vietā viņš tā ir tāds milzīgs, citā vietā maziņas, tā kā tad ir tā niansīta, jā, dažādi. Ei, tu tiec galā ar visu šito padarīšanu, Kristap, varbūt jābrauc uz Itāliju. Jā, varbūt tev jābrauc uz Itāliju. Būs jābrauc apgūtā māksla, jā, tieši tā. Labs ir. Lai labu dienu, Kristap, čau! Davai, paldies, čau! Čau! Jā, ātri izējam cauri pāris izņem, klausies šito. Kalis reaģē, lūdzu, jā. Mums man ir stāsts sagatavots, jau. Okay, mums ar ģimeni vienreiz sanāca šādi. Iejot kafejnīcā, izvēlamies, ko vēlamies un pasūtam. Mums paziņo, ka nekā no tā, ko izvēlējāmies, nav. Labi, neko izvēlamies katrs. Kaut ko citu un atkal nav. Un pēc trešā mēģinājuma mums paziņo, ka nav. Un klāt, kas jūs te ēst atnācāt? Kas jūs te ēst atnācāt? Jā, visticamāk uz restorānu parasti tādas lietas dara, jā. Paga, ko? Šis šiet tiešām ļoti amizāni. Paldies, Evit, par ziņu. Alis, tev bija stāsts? Jā, par Itāliju un par kafijām. Es kāds 2 mēnešus dzīvoju Milānā, un viena no pirmajām darba dienām, kas man bija, es aizgāju uz kafejnīcu, un es pasūtīju angļu valodā lati. Un tā sieviete pie bāra, viņa tāda, es pārliecinātu, es zinu, ka jūs Itālijā šeit dzerat espresso, bet es esmu un es gribu lati. Viņa tāda, labi, viņa man uztais to lati, es eju uz darbu un es viņu pagaršoju un tas, protams, ir vienkārši pies. Jā, nu. Un tad viņa šajā gāja citā kafejnīcā, paņēma espresso šotu pārlēju un tas bija ļoti apkaunojoši. Vai tā teikt latte macchiato vai kaut kas tam līdzīgi. Espresso latte vai vienalga, visādīgi. Es vairs neatgriezos tajā pirmajā kafejnīcā. Tāpēc, ka apkaunojoši, ja tu saprati, ka nē, šis nebūs tā. Jā, viņi tev atcerētos kā to Eiropietu, kur viņi tad īvaino, kur viņi putot pienu, jā, viņi... Ja nu mēs, Itālijā kaut kur ir arī rīta radio šovs, kur tieši šodien runā par kafiju, un viņi stāsta to vienu dīvaino meiteni. Meiteni no ziemeļiem, kas toreiz pasūtīja siltu pienu, jo projām Milānā klīst leģendas par to notikumu. Jā, labrīt! 2. janvārī bijām Polijā. Tas jau ir labi. Un aizgājām uz restorānu. Viss bija super garšīgi un pēc ēdiena tā kā paldies no šefa, respektīvi komplimentu un vēl visādi bonusiņi. Kad jāmaksā viesmīlis jautā par to apkalpošanu, tā kā plus sāku, ok, bet maksāšu ar karti. Reizes 10 mēģināju un saka, ka nē, nebūs. Beigās skrēju uz bankomātu un par visām noņemšanām un konvertācijām samaksāju 30 eiro. Vairāk. Nav vainīgs it kā restorāns, bet nosēdums ir kaut kā nepatīkams. Es tā arī... Viņš gribēja maksāt ar karti, viņam neļauj maksāt ar karti, bija jāmaksā cashā plus vēl jāuzliek dzeram naudas, un tad viņam bija jāskrien uz bankomātu, un rezultātā plus 30 eiro virsū. Problēmas. Daudz problēmas. Ka tā ir restorāna atbildība pārliecināties par to, ka klienti var norēķināties, vai ne? Jā. Es arī tā domāju, ka tas vairāk ir uz to restorānu. Kāds klausītājs Alis tev piebalso, ka tur ir identisks stāsts par Itāliju un Latviju. Jā, tu nesmienīgākam tā ir viss. Es nejūtos vairs tik briesmīgi, super. Un par to, reku vēl viens raksts par to Latviju Itālijā, pat TikTok ir redzēts jautājot kafē latē. Super. Tā. Kādreiz kādā pizzerijā bija reklāma ar piegādi 49 minūšu laikā. Atved man 49 un 51, 49 minūtēs 51 sekundē, kas jau 50. minūte un pēc ilgiem strīdiem
Viņa nomainīja piegādes laiku uz 49. Un es vairs nepasūtu viņiem. Labi, ok, tas dar. Zanis ir mūsu klausītājs, kurš ir šajā biznesā jau 15 gadus. Aha. Apvienotajā karalistē strādā virtuvē. Vistrakākais restorānos sākas, kad parādījās vegāni. Oh, nē. Citē tālāk. Paši nezinu, ko īsti grib ēst, un viens gadījums ar vistas olām ir palicis atmiņā. Ja vista nav audzēta būrī, bet skraidot pa pagalmu, tad var ēst. Lūk tā. Tas par vegāniem. Viņa pieredze apvienotajā karalistē. Super. Par šo, bet man patīk tāds sākums. Vistrakākais restorānos sākās, kad parādījās vegāni. Vegāni, jā. Paši nezina, ko īsti grib ēst. Aktie vegāni. Ai. Vienā restorānā pasūtījām dzērienu. Espresso Martīni. Atnes Martīni glāzi. Un espresso nosmējāmies, izdzērām un aizgājām. Un nē! Pārmērīga alkohola lietošana ir kaitīga tavai veselībai. OK! Vispār zinām praksa teātru bufetēs, izbarot apmeklētājiem vecos salātus. Kā? Viss atrasina majonēzes daudzums, to apstiprinās visi viesmīļi, kas ir strādājuši. Teātra salātiņa ar... Kas ir teātrs bez tiem salātiņiem? Tā ir vienīgā vieta, kur tu vari ēst tos majonēzes salātiņus. Tiesām, vienīgā vieta? Nu, teātrs vispār un opera nesiet ar majonēzes salātiem, bet Latvijā man šeit ir tāda kultūras tik smieklīga. Reiz opera, tev ir vakara kleita un tad tu ēd desu ar majonēzi. Ģeniāli, man liekas, tā kā super. Tā. Mūsu klausītājs Andris, kurš ir bārmenis, viņš saka par to espresso martīni. Nē, espresso martīni neticās. Jā. Bet man arī ir espresso martīni stāsts Turcijā all-inclusive kūrortā. Tas jā, izklausās lieliski. Mm-hmm. Es pasūtīju espresso martīni, un es zinu, kā tā ir espresso martīni, un es redzu, ka viņš ieliek citrona šķēlītu tajā glāzē, un es domāju, nu labi. Es jau neesmu bārmenis, neiešu sūdzēties. Es nezinu, ko viņš tur izdarīja, bet espresso martīnī noteikti nevajag citronu gabaliņu. Viņš bija tādā krāsā, bet tur man šeit bija iešu vodka, un it was bad, tas bija slikti. Citrons, Tā kā... Lauta mums kāds zvan, tu gribētu runāties? Aiziet. Labrīt! Labrīt! Nu, kas mums ir sazvanījis pirmkārt jau? Es esmu Inga. Jā, Inga, labi. Man ir stāsts par Ēģipti. Es tajā laikā, tas bija apmēram 5 gadus atpakaļ, es biju stāvoklī apmēram 4. 5. mēnesī, un mēs izdomājām, ka tā ir pēdējā iespēja paceļot kādu laiku. Un tur bija iespēja jāiziet uz kafēnīcu, kas ir iekšā kompleksā pašā viesnīcā. Un pašiem uz grilla gatavot ēdienu, un tā kā bija tāda iespēja, mēs saņēmām jūras produktus, un acīm redzot, tie nebija pirmā svaiguma, ko mēs tā īsti nesajūtām pēc garšas, bet bija tā, ka bija vēls vakars, un acīm redzot, grilla oglītes vairs nebija tik karstas, lai gan paši viņu gatavojām to ēdienu. Acīm redzot, viņš nebija sagatavojies līdz galam, un bija tā, ka mēs laimīgi devāmies uz numuriņu un nakts vidū, un sāka nenormāli griezties vēders. Un bija tā, ka, protams, bija nelielas bailes, ka kaut kas nav riktīgi, vēders jau sāk augt, kas nu notiks, mēs tomēr atrodamies Ēģiptē. Un tad jā, tad bija pirmais gājiens ārā pa muti. Jā. Baltie pelagi bija pa pusē un dīvainā krāsā. Jā. Bet tad es atgūlos atpakaļ, domāju, ka nu viss sliktākais jau ir garām, bet tas bija tikai sākums. Un bija tā, ka sākās vienkārši pūtēja orķestris no visām pusēm. Un tā kā bļodas nebija, vīrs mani kaut kādā veidā aizstieva līdz labierīdzībām, es sēdēju skoza, vēma burtiski vienlaicīgi uz vīra. Un visa grīta bija vienkārši būdvojoša. Man patīk dzīves prieks, ko es varu sadzirdēt, Inga, tavā valsī. Es priecājos, ka tu tagad to var tā mums izstāstīt, mazliet pasmējoties par to visu. Vienkārši vīrs visu mēģinājis laucīt, bet es teicu, nevajag, bišķiņ vēlāk. Bet tad bija jāvāc, jo viss tika papildināts, un tad viņš zvanīja receptionam, prasīja tur vietējo ārstu. Mums pateica kaut ko savienot,
un savienoja ar ārstiem, un viņi atbildēja arābiski, un viņš runāja angliski ar viņiem, viņi teica, nav speak arabic, un mēs bijām vienkārši šokā, es tur mirstu. Galvenais jau bija tas, ka mums nākamajā rītā 12. Bija jāatstāja viesnīca un jālido mājās. Nē! Auč! Kā es izmocījos līdz lidostai, bet ar to stāsts nebeidzās. Jo lidostā visi pamanīja to, ka es esmu stāvoklī, un viņiem notika grūtnieču pārbaudes kaut kādas pirms lidojuma. Ko tas un tad mērīja spiedienu un visu pēc kārtas, un es teicu, es jūtos brīnišķīgi, viss ir kārtībā. Mēģinu visu saturēt sevi. Baldies Dievam, spiediens bija normāls, un tad mums palaida līdz mašīnā. Bet jā, pat ja paši grillējiet, nevienmēr viss ir labi. Lūk, tā. Bija lieliska sagatavošanās vīram, jo viņš piedalījās zemdībā, tā kā sliktāko viņš jau bija redzējis. Super! Super treniņu nomet! Paldies tev! Inga, super stāsts! Paldies, paldies, ka padalījies! Paldies, ka padalījies ar šo! Jā, paldies jums! Atā jau! Čau, atā. Čau, čau! Lūk, tas ir īstas wow. saskarsmes problēmas. Tas tiešām ir. Mēs esam straujiem soļiem patiesībā pietuvojušies finiša taisnē, Alis. Kā tad tas mums tā pagāja tik ātri tas laiks? Es pilnīgi pārsteigts. Bija super jautri, bija paši stāsti. Nu, paldies tev, Liels. Varbūt tev ir kāds atrais kopsavilkums par visu šo. Tu kāds ķirsītis, ko uzlikt uz tā desertiņa? Ķirsītis. Ok, viens ātrais stāstiņš. Kad es biju pirmajā ceļojumā ar ģimeni, man bija varbūt kā 10-12 gadi. Mēs bijām Parīzē, un ziniet, kā Parīzē visi galdiņi ir ļoti, ļoti tuvi viens otram. Un mani vecāki visu laiku kaut ko smējās par blakus esošajiem cilvēkiem. Tā kā viņi var ēst tik daudz austeres, kā viņi var būt tik tievi, kā viņi var tik daudz ēst. Un, nu, baigie heiteri viņi bija. Un kas notiek? Un mans patās tajā pašā laikā visu laiku nevarēja atcerēties, kā angliski ir pelnu trauks. Un tagad tas blakus galdiņš gāja projām, tā sieviete pielēcās pie viņa un pateica, angliski pelnu trauks ir ashtray. Jā, viņš tev ir labi mācīt maniem vecākiem. Paldies, Alis, par viesošanos šeit Latvijas Radio 5 LV saskarsmes problēmās. Paldies tev liels, tiešām. Jā. Paldies jums. Lai tev vislabākās pieredzes tajos restorānos, vēlam tev veiksmi. Jū. Un tiekamies TikTokā. Tieši tā, līdz nākamajai reizei. Čau! Atā! Un šo meklējiet Spotifyā un visos citos straumēšanas servisos. Saskarsmes problēmas.